Ernests Laumanis bija Latviešu leģiona 19. divīzijas izlūkbataljona komandieris. Saglabātajās liecībās viņš tiek raksturots kā lielisks vadonis, kurš ir drosmīgs kaujas laukā. Pēc kara Laumanis kļuva par autoritāti brīvības cīnītājiem, tādiem kā Gunāram Astram, Intam Cālītim un daudziem citiem. Tagad nolemts veidot spēlfilmu par viņa dzīvi. Scenārijs jau gatavs. Aktieri atrasti, bet finansējumu filmu stapšanai gan vēl nav. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Filmā būs redzams majora Ernesta Laumaņa dzīves stāsts otrā pasaules kara laikā un pēckara gados stāsta režisors. Veidojot scenāriju, rūpīgi strādāts ar vēstures materiāliem un daudz kas no filmā redzamā būs vēsturiski precīzi. Režisoram izdevies iegūt arī Ernesta sūtītās vēstules radiniekiem. Viņam bija liekts apmeklēt Liepāju, kur dzīvo viņa meita un sieva. Un viņš rakstīja tās vēstules, un meita man atļāva viņas izmantot arī scenārijā, un šīs vēstules ir izmantotas. Tā kā mēs par šo cilvēku zinām diezgan precīzi, ko viņš domāja, kas ar viņu notika 60. gados. Liecību un leģendu par Ernestu Laumani ir daudz, saka Nacionālās aizsardzības akadēmijas pētnieks. Bijušie karavīri pēc otrā pasaules kara par šo virsnieku vienmēr atcerējās kā par ļoti tādu izcilu līderi, par komandierim, kuram varēja uzticēties, par komandieru, kurš bija ļoti drosmīgs kaujas laukā, bet pie kura tajā pašā laikā bija ļoti grūti dienēt. Viņš bija ļoti prasīgs. Režisors uzmanību pievērs arī pēckara gadiem. Tad par Ernestu runāts kā par lielisku skolotāju un lielu autoritāti Latvijas brīvības cīnītāju acīs. Ap viņu pulcējā šie jaunie disidenti, un viņš viņam visu laiku atkārtoja un teica to, ka šī sistēma agri vai vēl sabruks. Un jums vienkārši jābūt gataviem tam. Jā. Tad viņš pratīs. Man pat ir tāda versija, ka iespējams varbūt pat šos zīmīgos vārdus, kurus Gunārs Astra teica, ka šis laiks paies kā ļauns murgs, ko viņš teica tiesas sēdē pēdējā. Varbūt, ka tā ideja varbūt arī nāk no Laumaņa. Šī gan būs spēlfilma. Tā nav absolūta dokumentāla filma, saka režisors. Scenārijā arī ir mīlestības līnija. Pie scenārija strādāts 3 gadus. Tagad izveidots filmas reklāmas video. Notiek gatavošanās darbi, lai sāktu filmēt pašu filmu. Jau iznomāts poligons, kurā tiek gatavotas dekorācijas un aktieri arī ir atrasti. Bet visai filmas realizēšanai finansējuma vēl nav. Režisors cer uz kultūras ministrijas pašvaldību, uzņēmumu un arī privātpersonu atbalstu. Dāvids Frenefelds, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.